Dziesmu svētki vienmēr bijuši atvērti visiem, kuri grib piedalīties, un infrastruktūra vienmēr uzņēmusi visus dziedāt gribētājus. Lai lielajā kopkorī arī turpmāk varētu pulcēties daudzi tūkstoši dziedātāju, ir jārod risinājums, kā droši izvietot cilvēkus. Nākamie dziesmu svētki 2018. Gadā būs arī viens no galvenajiem Latvijas simtgades pasākumiem. Šodien kultūras ministre tikās ar ekspertiem un iepazinās ar situāciju Mežaparka estrādē. Temat turpina Judīta Čunka. Šovasar skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos estrādē vienlaiks bija vairāk nekā 12 tūkstoši dalībnieku. Daudziem kļuva slikti. Kā zina eksperti, ģenerāla mēģinājuma laikā tribīnēs bija pārlieku liels skaits koristu. Ir jādara viss, lai nākamajos svētkos 2018. Gadā dziedātāji nepiedzīvotu vilšanos, uzsver kultūras ministre. Tā reālā situācija nav, protams, tik kritiska, kā tā visu laiku tiek sabiezināta. Tas, ko mēs secinājām, ka uz šīm tribīnēm, ko jūs redzat aiz muguras, var droši atrasties vienlaicīgi 7400 cilvēki. Pamata problēma, kas mums ir jārisina, kā uz lielajām kopdziesmām, šeit, šajā vietā, var nostāties vismaz 13 tūkstoši dziedātāji. Par to, cik cilvēku var atrasties, tas ir viens tīri no fiziskās slodzes viedokļa. Bet cik cilvēku var droši atrasties, tas ir pavisam cits jautājums. Ja. Kā skaidro būveksperts, šobrīd maksimālais cilvēku skaits 7400 izriet no aprēķiniem, ka katram dalībniekam vajadzīga vieta 48 cm platumā. Turklāt pasaulē certificē tikai tādas būves, kur ir individuālas sēdvietas, nevis vienlaidu soliņi. Kad Mežaparka estrāde būvēja, tādu kritēriju nebija. Nu, nevelti arī mūsu pašu stadionu, lai tiktu certificēti, piemēram, dažādām starptautiskām sacensībām, bija spiesti demontēt šādas te soliņas, ja, un visur izvietot attiecīgi šīs te individualizētās, lokalizētās vietas, jo pretējā gadījumā neviena starptautiska institūcija neatļaut rīkot pasākumus, tāpēc, ka runa ir par cilvēku drošību. Nolemts izveidot darba grupu, kas meklēs risinājumus, kā tribīnēs izvietot 13 tūkstoši dziedātāju. Būs jāpārveido estrādes sānu malas un laukums. Izmaksas seks no valsts budžeta un Rīgas domas kases, taču kādas tās būs, vēl neesot zināms. Skaņu vairoki, kas atrodas abās pusēs sāno šie lielie, kuri ir jāatjauno un kas ir šobrīd jau tādā stāvoklī, ka jātais jauni. Šeit ir jārunā par sēdvietām, iespējami jāmaina soli, lai izvietot vairāk cilvēkus. Mēs varam apsolīt, ka dziesmu svētki 18. Gadā šeit būs un tiks izdarīts viss, lai viņi būtu droši. Pilnīgi jaunas estrādes uzcelšanai vajadzētu 30 miljonus eiro. Valdībai tādas naudas šobrīd nav. Judīta Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.